Nozīmīgi lēmumi priekšvakarā ir Saeimas deputāti, kuriem rīt jālem par eiro ieviešanas likumu pieņemšanu. Koalīcijas partijas jau iepriekš paziņojušas, ka atbalsta likumu, taču opozīcija balsos pret. Vai opozicionāriem ir vēl kādi citi veidi, kā apturēt likumu pieņemšanu, skaidro Madara Līcīte. Saskaņā ar jauno likumu, kur rīt plānots pieņemt galīgajā lasījumā, eiro mūsu maciņos varētu nonākt jau šā gada oktobrī, taču no nākamā gada eiro jau pilnībā aizstās latu. Par atteikšanos no nacionālās valūtas pretrunīgi viedokļi ir ne tikai iedzīvotājiem, bet arī Saeimas deputātiem. Daļa uzskata, ka Latvija pārejot uz eiro būs tikai ieguvēji, bet daļa domā, ka vēl nav pienācis īstais brīdis. Pret likumu rīt balsos Zaļo un Zemnieku savienības un Saskaņas centra deputāti. Mēs uzskatām, ka šobrīd balsot par to, ka bez maz 2014. Gadā mēs stājāmies iekšā eirozonā, mēs to lietu nevaram atbalstīt, mēs balsosim pret. Likums regulē eiro ieviešanas kārtību. Mums ir daudzi priekšlikumi, mēs mēģināsim šo likumu uzlabot. Ceram, ka koalīcija mūsu priekšlikumus būs izpētījusi un atbalstīsim. Bet, ja tā nenotiek un tie tiek norēdīti? Atcīm redzot, tad arī mēs būsim atturīgi. Deputātiem rīt pēc likuma pieņemšanas ir iespēja vākt pārakstus un lūgt valsts prezidentu likumu neizsludināt. Taču atšķiras politiķu viedokļi, cik pārakstus nepieciešams savākt. ZZS frakcijas deputāte Ieveta Griguli uzskata, ka nepieciešams savākt tikai 34 pārakstus. Savukārt koalīcija ir pārliecināta, ka jāsavāc vismaz 50 pārakstu, jo šis ir arī jautājums par dalību Eiropas Savienībā. Tas nav starptautisks līgums, tas ir tehnisks līgums, Latvijas Republikas līgums. Vienīgi atsācis uz starptautisku kādu organizāciju ir tas, kad eiro Latvijā ievieš pēc tam, kad ir saņemts pozitīvs konverģences ziņojums no Eiropas komisijas. Viss vairāk nekas nav saistīts ar starptautisku līgumu. Satversmē ir ļoti skaidri noteikts, ka tie likuma projekti, kuri skar starptautiskās normas, ir apstrīdami ar 51, nevis ar 34 parakstiem, kas pēc būtības nozīmē to, ka pat ja šo eiro ieviešanas likuma projektu opozīcijas deputāti ar 34 parakstiem lūgs prezidentam neizsludināt, savukārt sludināt referendumu par šo, prezidenta loģiska rīcība būs atsaucoties uz satversmi likumu sludināt un opozīcijas aicinājumam neklausīt. Šobrīd nav zināms, vai politiķiem izdosies savākt pat 34 pārākstus, lai lūgtu likumu neizsludināt. Saskaņas centra frakcijā ir 31 deputāts, un pat tad, ja to paraksta visi frakcijas deputāti, varētu būt grūtības atrast pārējos pārākstus ZZS rindās. Pagaidām skaidru atbalstu likumu apturēšanai pauž tikai Griguli, bet apvienībā ietilpstošā Latvijas Zemnieku savienība jau nolēmusi neparakstīties. Bet Latvijas Zaļā partija vēl līdz pirmdienai domās un iepazīsies ar jaunākajiem sabiedriskās domas viedokļiem. Brigmanis uzskata, ka pēc likuma pieņemšanas tieši sabiedriskajām organizācijām vajadzētu būt tām, kuras rosina vēlētājs lēmt par eiro ieviešanu. Iespējams, šāda pozīcija, slēpties aiz nevalstisko organizāciju muguras, ir saistīta ar vēlmi nonākt valdībā. Atgādināšu, ka saskaņā ar likuma izmaiņām šogad rosinot referendumus 10 000 parakstu vietā ir jāsavāc jau 30 000 parakstu referendumu rosināšanai. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.